O, labdien, Rīga TV 24 skatītāji! Ar jums, kā parasti, radījums labs ēdienas labiem draugiem. Šodien klāt piektdiena nedēļas noslēgums, un mums šodien raidījumā otrajā pusē būs aklās degustācijas turnīrs. Bet līdz tam mums vēl ir jāvelta vesels raidījums vienam foršam dārzenim, kuram šodien tā kā īpaši vieta atvēlēta šis te jocīgais te topinambūrs. Gan vārds jocīgs, gan arī viņš izskatās jocīgi, bet esam tā brīnumainā bumbuļa iekšā slēpjās ļoti garšīgs augs. Te man ir nemizoti, te man ir jau nomizoti. Mēs pagatavosim trīs dažādas ēdienas, gan svaigā veidā viņus pagatavosim, gan izcepsim. Un sāksim tātad ar cepto. Šis ir sakņu dārzenis, līdzīgs pēc bioloģiskās piedarības saules puķiem, bet, protams, saules puķi tā nav. Tas ir sakne ar daudz cietu, tāpat kā kartupeles. Pēc kaloriju ziņām īstenībā līdzīgs kā kartupeles, bet viņā ir daudz noderīgas vielas, kā piemēram, protams, ne gluži vitamīni, bet ļoti daudz dzelzs, ļoti daudz kālija un ļoti patīkami viņam ir garš. Tā, šos te ceptos krāsnī mēs nemizojam, sagriežam vienkārši kubiņos. Viņš ir ļoti kraukšķīgs, ļoti sulīgs. Un var, principā, gatavot jebkādos veidos, kā mēs gatavot jebkuru citu sakņu dārzeni. Tikai atšķirībā no kartupeļiem un citiem ar cieti bagātiem dārzeņiem. Viņš ļoti labi garšo, tātad arī svaigā veidā. Cepot, viņš iegūst arī tādu ļoti interesantu garšu. Viņš labi paliek kraukšķīgs, bet, ja viņu pārcep, viņš ļoti ātri paliek tāds izjūtas un miksts. Tāpēc svarīgi ir cept pareizi laika ilgumu. Nepārcept. Un ļoti labi viņš piestāv sadara arī daudziem citiem sakņu dārziņiem. Un šodien talkā šim te topinambūram ņemsim bietas. Te man ir divas mizotas bietas. Šo te visu mēs sajaucam nedaudz tādu, tā kā marinādītu uztaisam. Sākumā mēs viņus vienkārši atcepsim krāsnī ar sālu, pipariem, mazliet garšvielām, bet pašās beigās mēs pagatavosim tādu kā medus glazūru, jo gan bietas, gan šis topinambūrs ļoti labi sadara ar saldām garšām, tīpaši ar medu. Un tiem skatītājiem, kas nav personīgi pazīstami ar šo dārzeni, atgādinu, ka visu ziemu, viņš tagad tikko mums sezonā ir Latvijā parādījies, tāds vēls dārzenis, bet visu ziemu viņš būs. Viņš ļoti labi glabājas zemē, pat sala apstākļos. Tāpēc zemnieki varēs ik pa brīdim, ik pāris mēnešiem izrušināt pat ziemā zemi un šos te gardos topinambūrus atnest mums uz tirgu, nopirkt, pagaršot. Tā, šeit mēs liekam klāt sāli, piparus, mazliet eļas. Un no garšvielām neko pārspielēt ne, tikai mazliet kumīns. Kumīns ēklas piešķirs tādu interesantu austrumniecisku garšu tam visam. Un es negriežu bietas klāt kopā, jo mums šis te dārzenis ir balts, bietas ir sarkanas un bietas ļoti, protams, visu sakrāso. Mēs sākumā apcepsim to visu atsevišķi, lai tas viss nepaliek tāds vienādi rozā. Tāpēc sākumā atsevišķi sajaucam šo topinambūru, pēc tam tādos pašos kubiņos svaigas bietas. Bietas cepās salīdzinoši ilgi, bet šādos mazos kubiņos liekas, nav nevainas arī tad, kad viņas ir tādas vēl joprojām kraukšķīgas. Tā, izdaram tieši to pašu ar bietēm. Tātad sāls, pipars, kumīns, mazliet eļas. Un te varētu arī, liekas, likt dažādas citas sausās garšvielas. Protams, universālās lietas kā timiāns, rozmarīns, ķiploks absolūti te piestāvētu. Bet šoreiz tas beigās tā medus glazūra ļoti labi saskan ar tādām mazliet
eksotiskākām garšvielām, kā piemēram kumīns. Arī fenheļa sēklas būtu interesanti. Bet, protams, arī sāls un pipari. Šis te dārzenis gan bieti, gan topinambūrs ļoti gardi paši par sevi. Tā, un tas iet 200 grādus karstā krāsnī. Uz minūtēm aptuveni 15, līdz viņi ir viegli apcepušies, skaisti brūngani. Un pēc tam jau ķersimies klāt glazūrai. Bet pa to laiku mums ir divu veidu svaigi salātiņi jāpagatavo. Un neliela problēma ar šiem te gardiem topinambūriem. Viņi ir salīdzinoši diētiski arī, jo viņos ir tāda viela kā inulīns, kas piešķir produktam dabīgu saldumu, bet kam nav vispār kalorijas. Tātad tas iziet caur mūsu zarnu traktam, un mēs paši viņu nesagramojam. Bet tomēr to sagramo baktērijas, tāpēc ar topinambūriem ir tāda lieta, līdzīga kā ar pupiņām, kā lai pieklājīgāk pasaka, viņu sēdot mūsu ikdiena paliek mazliet muzikālāka. Tāpēc varbūt, ja jāiet uz teātri vai ja jāiet uz randiņu, tad svaigā veidā topinambūrus nebūtu ieteicams baigi daudz ēst, bet nu, šad un tad var. Tāpat kā pupiņas, tāpat mēs ēdam arī šis te topinambūrus svaigā veidā. Viņš fantastisks, kraukšīgs, sulīgs, ar tādu riekstu garšu, riekstu aromātu. Un ļoti labi noder gan svaigos salātos smalki sagriezts vai ielikt iekšā kādā ēdienā vienkārši tā ātri apcepts, burtiski minūtes pāris. Ļoti labi var dažādos veidos viņu pagatavot. Pirmais tāds mazliet vienkāršāks, ko arī prasot zemniekiem, kas Latvijā audzē šos te topinambūrus, kā viņi ēd, tas ir pats vienkāršākais tāds latvisks salāts, tāpat kā rutku vai burkānu vai kāli, vienkārši sarīvē uz rīves. Un ēd ar krējumu, mazliet pataisīsim to vienkāršo sarīvēto dārzeni ar krējumu uz tās pašas līnijas, tikai mazliet interesantāk, manuprāt. Un šeit viņi man atrodas tādā bļodā, iekšā ir ūdens bļodā un citrons. Tas ir tīri tāpēc, ka, lai viņi neoksidētos, nepalikt brūni, jo tāpat kā ābols, šeit topinambūri, viņš sagriežot ļoti ātri, paliek brūni. Viņus ielākam augstā ūdenī, tas paildzina viņu skaisto, viņu vizuālo mūžu. Un ja piespiežam citrona sulu, kas ir dod skābumu, tad tas vēl ilgāk palīdz uzglabāt mizotus. Šos dārzeņus tāpat ir ar kartupeļiem, tāpat ir ar āboliem. Tā kā, ja mums ir, piemēram, liels daudzums ābolu jānomizo, bet negribas, lai viņi pēc tam izskatās nepārāk smuki, liekam augstā ūdenī, piespiežam citronu un viņi saglabāsies bez nekādām brūnuma pazīmēm. Tā. Šim te mēs liekam klāt, kā jau teicu, tātad parasti krējums, sāls, pipari, tas būtu pats pamatiņš, pats vienkāršākais. Protams, man vienmēr gribas kaut ko mazliet pamainīt arī tajās klasiskajās receptēs. Pēc krējums tur būs kādu basulu ēdam, kad dod skābā krējuma. Tālāk šķīpsniņu sāls, šķīpsni piparu. Mazliet zaļumus tur noteikti vajag. Dilles varbūt nebūtu tas pats piestāvošākais, bet pētersīles vai lociņi. Kā jau jebkurā salātā, manuprāt, svaigs zaļums noteikti nenāk pa ļaunu. Tā, pētersīles un mazliet atšķēdīt to krējumu. Lai nav tikai skābais krēms, pāris piliens olīveļas. To visu samaisam. Un lai šo te garšīgo, bet tādu ļoti vienkāršo, varbūt garlaicīgo salātu padarīt mazliet interesantāku, vajag tur tā kā topinambūrs pats garšo pēc riekstiem. Viņš ļoti labi sadarēs arī ar citiem riekstiem, pēc mazliet
valrieks šiem salātiem piešķirs ekstra raukšķīgumu un ekstra garšu. Pēc mazliet valrieks, mazliet apgrauzdējamas pannas. Un arī pēc garšas, ja mēs paskatāmies te, krējums, protams, ir piešķirs skābumu nedaudz. Ja gribas, tādu pikantāku visu var likt. Čili, mazliet cukuru, tādu saldskābāku to uztaisīt. Principā, svaigā veidā šis dārzenis atļauj ļoti daudz eksperimentēt, jo viņš ir līdzīgi kā redīsis vai kā kāls. Tā. Tas būs viens salāts, bet būs vēl arī otrs salāts. Un otram salātam mums vajadzēs mazliet viņus iemarinēt šos te dārzeņus, šos te garšīgos topinambūrus. Un sarīvēt, protams, ir viens ļoti labs veids, bet ja mums ir mājās ēvele, tas ir arī pavisam citādāks rezultāts sanāk. Dārdziņus ēvelējot, nevis rīvējot, tad plānās šķēlītēs šo te topinambūru sagriežam. Viņš pirmkārt skaisti izskatās, otrkārt man liekas, ka saievalātam viņam var vairāk just to viņa patieso struktūru, patieso garšu. Un šis jau vairs nebūs nekas tik klasisks, tāds vairāk gandrīz vai restorānu tipa ēdiens. Tā ņemam pāris šos te saievalātos topinambūrus. Tas vēl liekas jocīgi. Es laiku izrunāt to vārdu, jo, man liekas, tas ir viss jocīgākais vārds, kas kādam dārzenim vispār piešķirts. Angliski viņus sauc par Jeruzalemes artišokiem, tāpēc, ka viņiem garša ziņā viņi ir līdzīgi artišokiem, kaut gan principā bioloģiski viņi nav vispār šie dārzeņi saistīti. Bet tā garša tiešām, ja esam ēduši artišoku svaigā veidā, šis tiešām garšo līdzīgi. Tā, rieksti ir mazliet apgrauzdējuši, viņi sāk smaržot uzreiz. Mazliet varam viņus atdzesēt. Malā. Bet šīs te plānās, gandrīz caurspīdīgās topinambūru šķēlītes mums mazliet jāiemarinē. Un ļoti labi tur piestāvēs apelsīns, dažādi citrusi, principā pat greipfrūts tādu kaut ko eksotiskāku, interesantāku. Var pagatavot mazliet apelsīnu sula, kāda puse. Tālāk vēl papildus skābumiņam sarkanvīna etiķis. No etiķiem varbūt arī baltvīna, kam būs maigāka garša. Tālāk. Tur vajadzēs mazliet ķiploka. Un šī, protams, nav nekāda speciālā topinambūra marinādes recepte. Tas ir, šiem dārziņiem ir ļoti daudz pielietojumu, bet šī ir tikai viena no tādiem foršiem salātiem, ko no viņiem var uztaisīt. Tas vienkārši nozīmē to, ka kaut gan šis dārziņs pie mums nav tik populārs. Viņi var izmantot ļoti daudz dažādos veidos un nopirkt mājās eksperimentēt, kā mēs taisītu salātus ar daudz ko citu, līdzīgi pagatavot arī ar topinambūru. Tīri tāpēc, lai nebūtu tā viendabība, mums ir visu gadu kartupelis, uztaisam vai redīs salātiem, tā ar šos te dārzeņus var arī izmantot gan salātiem, gan kā kartupeļu aizvietotājs. Un šajā te mērķukā iepilinam pāris ēdam karotu olīveļas, tā, lai tas viss sajautās. Un, protams, sals, pipari. Tā. Un ar šo mēs mazliet pārlējam
īstas čelītes, lai viņas pašas par sevi, ja vienmēr neesi, viņas pirmkārt kļūst vēl maigākas, vēl vieglākas, sasūksies ar garšu. Un, ja mēs, piemēram, gribam eksperimentēt un kaut ko izdomāt kaut kādas salātas ar topinambūru, bet nav nejausmas, ko tur liks klāt. Svarīgi ir tas, ka viņš garšo nedaudz pēc riekstiem, tāpēc domājam, ja ko, kas piestāv riekstiem, man šajā gadījumā rukola, cietais siers, tas būs, manuprāt, fantastisks salkums. Tāpēc ņemam rukolas lapiņas, šī te Latvijas rukola, kas ir ar asu pikantu garšu. Ļoti labi sadara ar sieru, ar riekstiem. Un šajā gadījumā arī ar topnambūru. Ņemam lapiņas vienkārši apakšā. Visam arī pārslakam pāris pilienus uz mērces. Liekam pa virsu plānās topinambūru čelītes. Te man ir cietais siers. Ļoti aromātisks, 12 mēnešus noturēts cietais siers. Un sieru nevienmēr vajag rīvēt. Ļoti forši, ir ar dārzeņu nazīti, nogriez plānas šēles. Protams, ar parastu nazi ar to varētu darīt, bet kam ir pacietība mēģināt tik plānas šēlītes nogriezt. To visu pa virsu un tās garšu salkums. Ar pikanto rukolu, ar šo svaigo, kraukšķīgo, nedaudz riekstaino topinambūru un tā pikantuma un sātīguma garšu, ko piešķir siers. Fantastiski sadara kopā. Protams, tos salātus varētu papildināt vēl ar svaigiem dārziņiem, ar tomātiņiem, ar varbūt papriku vai kaut ko tādu, bet šoreiz, tā kā mums raidījuma galvenais varonis ir topinambūrs, tad uzsveru liekam uz to. Un otrs salāti tikpat vienkārši ļoti ātrā gaitā pagatavoti. Tas ir šie te sarīvētie ar krējumu un mazliet valriekstiem saspaidītiem. Tas viss fantastiski arī sadarēs kopā. Tāda principā vienkārša lieta, ko no bērnības atceramies sarīvē sajauc ar krējumu, pieliet kādu zaļumu, bet mazliet riekst un tas jau garšo pavisam citādāk. Nu ko, divi salāti mums ir gatavi. Neprasītas ne vairāk kā 10 minūtes. Nekā sarežģīt tur arī nav. Bet tagad aiziesim īsā pauzē un pēc pauzes jau ilgi gaidītā nedēļas noslēgumā aklā degustācija, kur tātad trīs cilvēki sacentīsies savā starpā par to, kuram īstās garš, visprecīzākās garšas kārpiņas. Tāpēc nekur nepazūdam un aiziem reklāmā un esam pēc 4 minūtēm apakaļ. Nu ko, esam apakaļ no reklāmas un tūlīt jau nedēļas noslēgumā mēs redzījumā labsēdienas labiem draugiem izspēlēsim jau otrās aklās degustācijas sacensības, bet līdz tam man ir vēl jāpabeidz gatavot šīs te garšīgās lietiņas, ko es šodien taisu. Divu veidu salāti mums ir gatavi, tas bija ļoti ātri, ļoti garšīgi un ļoti vienkārši. Bet krāsnī mums vēl ir ceptās bietas un ceptie topinambūri. Tam visam man ir jāpiešķir pēdējie metri, teicam tā. Viņi ir vidē izcepušies, tādi jau vēl joprojām mazliet kraukšķīgi, bet mīksti. Bet es gribu, lai tas viss ir ar tādu fantastisku glazūriņu. Un gan bietas, gan topinambūrs ļoti labi sadara ar medu. Pēc uz tādu medus glazūra, divas ēdamkarotas medus sajauksim ar mazliet skābuma.
sarkanvīna etiķis ļoti labi derēs. Tālāk vajadzēs arī vēl papildus sāļumu, šķipsniņu sāls. Un principā tas arī viss, bet tā kā šeit varētu likt visas garšvielas, kas nav labas, pieņemsim ilgi cepot, kā dažādas svaigās garšvielas, ja mēs pieņemsim cept citas dārzeņas, topinambūri, starp citu ļoti labi sadarbi ar piparmētrām, šādu te medus piparmētru glazūru, jo, piemēram, uzreiz cepot ar piparmētrām piparmēta sadag, bet tā mēs pēdējā brīdī, pārslakot ar šādu te medus maisījumus, pāris minūtēm ieliekot krāsnī, varam pielikt jebkādas garšas, kādas vēlamies. Tā, tam šo te medus maisījumu visam pāri. Un tā kā medus arī pārāk ilgi krāsnī cepoties piedegs, tad šis te iet krāsnī burtiski uz minūtēm 3 līdz 5, kamēr tas viss pārvēršās par tādu vieglu glazūriņu un mazliet tie dārzeņi paliek brūnāki, apetītīgākas, nekad nevajadzētu tiešā ēterā šo vārdu mēģināt izrunāt. Tā, liekam apakaļ krāsnī tajos pašos 200 grādos. Kā jūs teicu, minūtes 3 līdz 5. Šāda te dārzeņa ļoti labi sadarēs ar dažādiem medījumiem, kur prasās kādu saldumu klāt, vai arī vienkārši paši par sevi, kādu jogurtu vai krējumu mērci. Tur pretī mums ir viens salāts, kur ir rukola, topinambūrs, sieras, trīs sastāvdaļas ļoti vienkārši, bet sadara kopā vienkārši fantastiski. Šie te pavisam vienkāršie tādi mājas stilu, lauku stilu salāti, kur ir sarīvēts topinambūrs, krējums, mazliet garšvielas un rieksti. Nu, tās ir trīs topinambūru recepti. Šo te dārzeni esam iepazinuši un cerams arī jums skatītājiem būs vairāk iedvesmas viņu biežāk pirkt, biežāk izmantot. Bet pats galvenais šodien raidījumā. Tātad esam nonākuši līdz tam, ka tūlīt aicināsim studijā trīs drosmīgus viesus, trīs drosmīgus dalībniekus, kas savā starpā sacentīsies un mēģināsim noskaidrot, kā un tad pieder tās labākās garšas kārpiņas Latvijā. Jo jebkurš varēja pieteikties, un tātad, ja trīs cilvēki ir pieteikušies, tad tie ir tie top. Savā īpašumā uzvarētājs saņems dāvanas no Laimes šokolādes. Tā kā, man liekas, ir tiešām vērts pacensties dar gardām balvām. Tā kā, nu, aiziet, viesi droši nāk šurp. Aha, trīs drosmīgākie ir tā, iepazīstamies. Dina. Bebus. Justīna. Daniels, tā, čau. Nu, ko, noteikumus man laikam jums jāizstāsta tā detalizētāk. Tā, tūlīt notiks tāda briesmīga lieta. Jūs apsēdīsieties, es jums aiztaisīšu acis, tad jūs šeit sēdēsiet, un es jums likšu visu kaut ko mutē iekšā. Un jūs esat gatavs to parakstīties un šeit sēdēt un ļaut man tā darīt, ja? Būs daudz lietas. Būs 5 lietas jānogaršo. Un tad, kad sistēma tāda, mēs aiztaisam acis, katram es iedodu pirmo lietu, un pēc tam mēs uz lapiņas pierakstīsim, jo, protams, negribas taču teikt konkurentiem kaut kas padomus. Es domāju, ka negribas, vai ne? Bet drīkst runāties un drīkst mēģināt sagrozīt viņam galvu, pieņemsim ēd ābolu un teikt, garšo pēc ģēra filejas. Tātad, pašās beigās tātad mēs saskaitīsim, kam ir visvairāk pareizo atbilžu. Ja būs neizšķirts, tad izdomāsim vēl kādu pēdējo kārtu, kur jau būs jānosaka vairākas lietas. Tātad vienlaicīgi ielikšu kaut ko, kur ir, teiksim, 5 vai 3 sastāvdaļas, un tas jau ir sarežģītāk. Labi. Skaidrs? Jā. Vēl viena ļoti svarīga lieta. Mēģinam būt pēc iespējas specifiskāki. Tā ir gaļa, tad kāda gaļa, kā pagatavota, ja tas ir... Nu, principā, mēģinam uzrakstīt pēc iespējas precīzāk, ko mēs varam sagaršot. Labi. Aiziet? Tā. Vispirms jums ir acis vēl vaļā. Katram izdalīšu pa komplekteņam, kur rakstīt. Jā, paldies. Pilspalas paši paņēmāt līdzi? Nē, mēs redzam zīmes. Nē. Nu, tad viss cauri, tad nebūs nekāds. Lūdzu. Uzrakstam uz lapiņas vārdu savu. Lai pēc tam nav nekādu šmaukšanās, lai viss ir pavisam godīgi. Un tālāk varam izvēlēties vienu no šiem fantastiski skaistajiem acāpsējiem. Es esmu pārbaudījis, viņam nekā nevar redzēt caurus, tad cits, tas ir viss pavisam godīgi. Tā, un man vajag studijā mūsu slapenos
produktus. Slidos. Ja jums ir bail no baceļiem, neuztraucaties, katram būs sava individuālā karotīte. Mēs jau to nevarēsim pārliecināt. Nu, jūs nevarat. Jūs esat tiešām drosmīgi cilvēki, jo jūs vienkārši man pilnībā uzticaties šobrīd. Tā. Laikam. Nu, vai esam gatavi? Jā. Esam gatavi, tā. Tātad iedošu katram pagaršot, pēc tam, kad esam pagaršojuši, es saku signālu, ņemam acis nost un rakstam savu atbildi. Jā. Tā, Dina pirmā. Drīkst komentēt, drīkst teikt visu, kas prātā. Tā. Ļoti liels garš. Bet, ja man būs alerģija. Aha, par alerģijām neprunājām. Tā, nu domājam, mēģinam izprast savu garšu kārpiņu. Vai saržiešu, tagad... es man liekas. Mēģinu iebiedēt konkurences. Kaut kas skāps. Nu, varam, Dikt raukšīgs. Varam ņemt nost un rakstīt savas atbildes. Tikmēr par šo laiku man ir jāatcerās, ka man iekšā krāsnī cepās mūsu vietītes un topinambūri. Tās ņem ārā, viņas smaržo fantastiski. Smaržo fantastiski. Smaržo fantastiski. Ir normāli, jā. Ir normāli. Labi, tā atbildes ir. Jā. Nerādam nevienam, taisam acis ciet. Un otrā kārta. Neviens neredz neko, viss kārtībā. Tā. Otrais produkts. A. A. Puisam arī A. A. Nu ko? Kaut kas ļoti sulīgs. Šo laikam ilgi gatavojāt. Pat viens, vai ne? Šoreiz vēl ir tāda tiešām... Dalībnieki, kas ir, man liekas, ļoti, ļoti uzvaru griboši vienkārši. Notiek tiešām tādas asas spēles. Lūdzu, neaizrējoties. Varam ņemt nost un rakstīt. Viss ir pagājis. Tā, es domāju, īstenībā skatītāji zin, ko es jums dodēst, jo viņiem tas ekrānā rādās. Jā. Bet viņi nezin, ko jūs esat atbildējuši. Tā kā es domāju, mēs pēc pirmajām divām kārtām paskatīsimies, kādi ir rezultāti. Atbildes tātad ir sniegtas visiem, jā? Daniela, tev ir atbilde? Jā. Nedrīkst šmaukties vairāk. Tātad pirmais, Dina atbild, ka tā ir vārīta biete. Justīna atbild vārīta burkāni un Daniels atbild... Vārīts burkāns no tirgus. Nē, nu, vēl fantastiskāk. No Matīs tirgus. Es teicu, vajag specifiskāk. Es nezinu, vai es drīkst piešķirt tagad pluspunkts. Bet tas bija vārīts burkāns, tātad Danielam punkts un Justīnai punkts. Dina, pirmajā kārtā nulle. Otrā kārtā grauzdātas salaspuķu sēklas, lobītas salaspuķu sēkliņas un salaspuķu sēklas garšīgas. Es domāju, Danielam vienkārši vajag piešķirt pluspunktu, jo viņš pilnīgi pareizi atbild, tās ir garšīgas salaspuķu sēkliņas. Bet tātad rezultāts principā pagaidām 2-2-1. Kā vēl ir noteikti iespējas dabūt, sadot tiem pārējiem. Liekam apakaļ ausis, ne, bet acis. Jā. Un trešais produkts. Lūdzu, tā. Tā, Daniela, tev kaut ko vēl kožļā tur. Tas nav labi, tā nav pareizi stratēģija. Šie esi kaut kāds slidinājis rītīgs. Ladus. Tas ir tāds viltīgs. Droši varam ņemt acis nost un rakstīt. Kā jūs vispār parakstījāties šito? Es pieņemsim, ja es nevadītu šo redījumu, es nekad nenāktu ar aizvērtām acīm. Zaudājām darībā. Aha. Dzīvē vai kāda asumiņa. Baiga asumiņa. Asumiņš gan šeit produktos nebūs, to es esmu pateikt, ka es nemēģināšu jūs pārsteigt ar kaut kādām briesmīgām lietām. Tā, atbildes ir? Jep. Skatāmies atbildes.
Daniela, beidz rakstīt, beidz šmaukties. Tā. Sirs, mīksts un patīkams. Daļai pareizi. Mozzarella, sirs, slidens. Un trešā atbilde ir kamambērs sirs no veikala. Pareizi atbildējis ir tikai Justīna, tas ir mozzarella sirs. Dinai bija tuvu, bet tomēr mēs mēģinām būt pēc iespējas precīzāk. Tātad mums ir pilnīgi izveidojusies tāda dzīva konkurence. 3, 2, 1. Tāds jau sadalījums pa vietām ir gatavs. Kāds ir mājās pamācījies? Mums ir vēl divi produkti, tā kā mēs mierīgi varam vēl visu mainīt. Tā kā liekam acis nost un skatāmies tālāk. Šitais būs grūts nākamais, es apsolu. Paldies. A. A. Un pēdējais A. Varam ņemt acis nost. Pļāns tik pazīstama garša, bet... Vai ne? Un šitā nevar. Liekas, ka irās, bet nevar iedomāties. Es jums saku, skatītāji, tas ir grūtāk, kā izskatās. Ja jūs sēžat mājās un redzat tos produktus, domājat, kā to nevar atbildēt, nevar. Tas nav tik vienkārši. Piesedz savu lapiņu, tad viņš skatās. Man liekam, vairs nav ko zaudēt. Nē, tagad. Pēdējo vietu jau nezaudēs. Tā, lasam. Dina, kas tas bija? Salda un sulīga melone. Justīna? Es laikam izgāzos, man liekas, ka bumbieris kaut kas. Melona zeltanā. Fantastiski gan Danielam, gan Dinai pareizi. Tātad mums ir 3, 3, 2. Un vēl pēdējais produkts, tātad, kas var visu izšķirt. Taisam acis ciet. Un atceramies, ka mēģinam būt pēc iespējas precīzāk, specifiskāk, raksturojot to, kas tagad tiek garšots. Lūdzu. Var iztikt ar visu. Lūdzu. Pēdējā porcija no Es domāju, pēc šī raidījuma būšu trenējies būt par tā kā bērnu. Es domāju, tad, kad tas brīdis pienāks, jau būšu ļoti, ļoti prasmīgs. Ņemam nost acis un padomājam kārtīgi, jo mums ir šobrīd dzīves cīņas starp Danielu un Justīni. Pacenšamies, domājam par dāvanu, domājam par laimes kalpēm. Pēc šitā ir viegli. Par saldumiem domā. Jo? Un pēc siera tomēr, zini kā. Esejas nerakstam, uzrakstam vienkārši produktu, bet ja gribam būt asprātīgi, protams, var arī parakstīt tālāk. Tātad Dina atbild cūgaļu šķiņķis. Justīne? Vista vārīta. Cūgaļa šķiņķis, Daniela! Cūgaļa šķiņķis bija pareizi atbildi, Danielam 4 pareizes atbildes, Justīnai 3 un Dinai arī 3. Tā, mums ir laikam atrasts uzvarētājs. Daniela? Jā. Nu, kā tu tik nejaukas? Divas dāmas vienkārši atnāca un sagrauj. Tu trenējies vispār, tagad man ar jums katram jautājums. Es esmu pieklājīgs, jo te ir saldumi, tur ir daudz cukurs. Dāmas, es domāju, mums jāsaka, daļai par paldies. Jā, lūdzam. Paldies, jā. Bet kā, tagad man ir interesanti, kā jūs vispār, Daniela, labi, es sākušu tevi uzvarēt. Jā, tu trenēji savas garšas kārpiņas, tu tā kā zināji nākot šajien, ka tu spēji, ka tu proti. Es nācu pēc uzvaras. Tu nācu zināji jau, ka tu nekas cits nedarīt tikai uzvaras. Es nenācu pēc otrās vietas, lai varētu atkal iet prom. Atkal? Pareizi atvieglojums, bet kā tu trenēji? Tu tiešām tā kā zini, ka tev ir, ka tu proti atšķirt garšas, ka tu esi beigais gurmāks. Jā, man daudz to saka. Jā. Kāpēc es nevaru iedomāties scenāriju, kāpēc lai daudz tev to teikt, vienkārši tā. Tu aizies atiec draugus un viņi pasaka, Daniel, tu gan apšķi garšu. Tā ir ikdiena. Pārsvarā, jā. Kā jums, meitenes, Justīna, tu tā kā arī zināji, ka tev izdosies? Ne, patiesībā esmu ļoti apmierināta ar otro vietu, jo esmu tāds cilvēks, kurš gatavo, kuram ir vajag obligāti 10 grami cukura, 5 grami miltu un tamlīdzīgi. Man garšas izjūtas nav nekādas. Man ir vispēc recepts, tā kā otrā vieta nav slikti. Dina, tev vārds tiek dots? Šoreiz nepaveicās, ja. Nē, bet... kā, otrā vieta? jā, otrā. Bet, nē, man arī patīk gatavot, bet es parasti garšoju ēdienu, tā kā patīk arī baudīt, un līdz ar to bija interesants piedzīvojums.
Bija piedzīvojums. Jā. Ja? Tas nebija tikai sacensības, tas bija vesels piedzīvojums. Jā, protams. Skatītāji, tātad tas ir ne tikai iespēja šeit iegūt garšīgas balvas, bet arī tas ir piedzīvojums. Tāpēc arī uz nākamās nedēļas aklās degustācijas sacensībām piesakamies, rakstam e-pastus. Nu, es te esmu aizrunājies. Domāju, ka šī visa ir krāpšana, bet nē, mums ir no... Laimas šokolādes, vesels dāvanu maisiņš ar visādiem gadumiem. Tā kā paldies. Tiešām pelnīt. Par iespēju uzvarēt. Mētenis jums arī. Ja man nebūtu žēls kaut ko pacienāt. Bet... Es domāju, ka nu, taču pacienām ir. Tas būs ideāli. Tad viņas nedabūs visas tās kalorijas. Nu nekas tomēr figūra. Labi, labi, labi. Tā. Bet nē, mums ir, visi jūs esat atnākot šajien dabūjuši pacienāties, ne tikai ar to, ko tikko jūs nezinājāt. Tagad uztaisīsim vienkāršāk, kad jūs arī drīkstat ēst kaut ko, ko jūs ziniet un redziet. Ko mēs redzējām? Raidījumā pirmajā daļā mēs gatavojām topinambūrus, tādas dārzeņas. Un tagad, es nezinu, varbūt šis būs vēl briesmīgāk, kā pirms tam jūs parakstījāties. Jūs nezināt, ko es jums dodu, tagad jūs zināsiet, bet es domāju, ka būs garšīgi. Jo vienmēr tā, ka man atnāk kāds viesis, tad es viņam piedāvāju pagaršot. Varam celties kājas, nav ko tur sēdēt, man liekas, stāvēt ar foršāk. Tā, droši vien jums vajadzēs dakšiņas. Vajadzēs. Re, kur mums ir fantastisks dakšiņas šeit tieši šādiem te gadījumiem. Tā kā pirmajā kārtā mums ir topinambūru salāti ar valriekstiem. Tāds pavisam vienkāršais krējums valrieksti. Tagad arī jānovērtēja. Sīkās detaļās. Vispār pazīstat tādu dārzeni? Nē. Es būtu pieņemsim, ja mums būtu tikko aklajā taistingā bijis topinambūrs. Nē. Es teiktu, kaut kāds kāls vai redīs vai kaut kas tāds. Jo viņam nav izteikti garš, nu ir tā kā kaut kas svaigs, bet nu nekas konkrēts tāds. Nu tāds jā. Bet kā garšo? Labi, garšo labi. Latvijā arī audzē? Latvijā tas ir Latvijā audzēts, viņš tieši tagad. Tāpēc mums ir raidījums par to tieši ziemas sezonā, kā nāk augstais laiks, tā viņš parādās tirgu un droši vien visu caur ziemu būs tāds dārzens pieejams. Nu tā, pagaršojām vienu, tagad pagaršojam otru. Tas ir atkal ar sieru, arī svaigā veidā topinambūrs, bet ir vēl rukola un apelsīnu mērce un parmezāna siers. Atvainojies, tas nav parmezāna, tas ir vienkārši cietais siers. Daniela, uzdur kādu rukolu. Es vīrs. Labprāt. Dakšiņas ir bailās. Šīs patiesībā ir garšīgāks nekā pirmais, jo viņam tās... Ķiplots viņu ir. Nu, te ir ķiplots, jā. Sātīgums no siera un tas riekstu garša, kas ir, manuprāt, no tā paša topinambūra. Pēdējais, kas mums vēl ir palicis, tas jau būs ceptā veidā. Jā. Jo tas ir dārzenis, kurš garšo... Fantastisks, gan cepts, gan svaigs, kopā ar bietēm, tādu medus saldumiņu un skābumiņu. Tā varam arī šo pagaršot. Bieta, piemēram, ja es būtu līdz aklajā degustācijā, būtu atpazinuši? Nu, man jau likās, ka pirmajā arī bija. Ā, jā. Tad jau ne. Kā kurš? Es atvainojos, ka šoreiz neesmu pagatavojis nekādus. Ēdienas klāt, jo principā šis būtu klāt pie kādas foršas gaļiņas vai pat zivs. Tie ir labi arī tāpatās, pat neprasās, man gan sātīgs. Es būtu veģetārietis, principā šādas te dārzeņas paņemt mazliet kaut bezpiedeva jogurtu, varbūt kādu garšvielas pa virsu un vienkārši parasti fantastiski maltīt. Dešām labi. Nu, tātad arī mani trīs viesi un spēles dalībnieki arī ir iepazinušies ar to, kas ir topinambūrs. Jums es saku vēlreiz paldies, ka atnācāt un piedalījāties. Paldies, ka bijāt tik drosmīgi. Paldies jums par šo iespēju. Danielam vienkārši fantastisks vēlreiz uzslavu par tiešām tādām erudītām garšu skārpiņām. Un par to, ka tiešām tu centies noraksturot to visu. Tas, protams, tu droši vien neesi cilvēks, kas tā kā pagaršo un pasaka, jā, siers, tu pasaka, vot tas ir tāds, tāds un šitāds. Man patīk iegrimt detaļās un domēdzīgas lietas. Nu, dāvanas ir tavā rīcībā, tas vai dalies ar meitenēm vai nē, tas paliek atkal uz tevis. To mēs ēterā neredzēsim, jums saku paldies, varat būt brīvi. Paldies jums. Un skatītājiem pārējiem tātad arī. Nākamo piekdienu notiks tieši šis pats pasākums, tā kā rakstiet e-pastus uz pavāršausatrīgtv24.lv.
Vai arī rakstiet vienkārši savus ieteikumus, jautājumus, receptus, ko jūs gribētu redzēt šajā raidījumā. Un jebko, principā, ko jūs gribētu man pateikt. Tāpat arī Facebookā un Twitterī sekojam kontam Labs ēdiens, kur varēsim uzzināt par to, kāda vēl cita konkursa notiek un visas jaunumas saistībā ar raidījumu. Nu, ko es vēl varu piedāvāt? Mēs varam vienkārši izvēlēties, kurš grib... Kuru no porcijām, jo nu, es tā kā jums neiedevu tikai pagaršot, mums ir, jūs esat nopelnījuši arī iespēju paēst. Daniel, tu kā uzvarētājs tev laikam pienākās izvēlēties, kurš tev ēdienas labāk ir. Es laikam meitenēm atļaušu paēst. Tu neesi izsaukties paēst. Tu esi man arī jāskrien no tā. Aha. Jāskrien, tad skrienat prom. Visiem darbs. Jāskrien, tad skrienat prom. Paldies. Tātad vēlreiz mūsu dalībniekiem. Mēs paliekam atkal raidījuma skatītāji. Vientulībā tikai ir mani, man viesi ir ārpus skaidra, bet tas, ko es teicu, rakstiet vēstules. Varat rakstīt arī papīra veidā uz Blaumaņa ielu 32 Rīgā, kā arī mums viena no raidījuma skatītājām ir atrakstījusi no Ropažiem jau otro reizi. Tātad liels paldies! Vēstule ir ļoti gara un ļoti interesanta. Visu nelasīšu, bet tātad mums skatītāji atsūtījusi ir recepti tai pienu zupai ar siļķi, ko vienreiz viens no skatītājiem mums prasīja, vai nevarētu pagatavot tādu brīnumu, kas ir, nu, manuprāt, ļoti, ļoti aizmirsta. Es neesmu dzirdējis, kur kāds tādu gatavo, bet tā kā tagad mums ir recepte. Un varbūt kādu dienu tiešām pagatavosim arī tādus brīnums kā piena zupu ar siļķi. Tāpat skatītājiem, ja kādam tiešām ir mājās vienkārši sen aizmirsta, interesanta recepte sūtiet, jo, manuprāt, ir interesanti cilvēkiem atgādināt par tādām labām, aizmirstām lietām. Nu ko, raidījums noslēdzies, mums ir noskaidrots jaunais šīs nedēļas aklās degustācijas čempions, mums ir pagatavoti trīs supergardi ēdienu no supergardu dārzeņu topinambūra. Raidījums noslēdzies, es jums saku tā, tiekamies jau nākamnedēļ tiešajā ēterā kā parasti no 12. līdz 1. un 6. vakarā atkārtojumā. Čau!